Sakiet, lūdzu. Labdien, divi mazi jautājumi. Sakiet, lūdzu, vai vienotības valde varētu lemt par cilvēku, kas biķernieku mežās šāvus suni? Likuma pārkāpējumi nav vietas par tie. Es atvainojos, bet lemt kāda ziņā? Sigorts Stradiņš un? Šāvus suni biķernieku mežā vai vienotības... Bet šeit nav tiesā, un tad kāds jautājums, es domāju? Jautājums ir tāds, vai... Latviski sakot, vai cilvēks, kas iet sportot un ir vienotības biedrs, vai viņam būtu jāņem līdzi pistoli un vēl rezervas šaujam? Nē, bet jautājums, ka šeit nav tiesa, kas pieņem lēmumus un piespriež sodus. Un es saprotu par šo jautājumu, tad notiek izmeklēšana un mēs sagaidīsim to. Bet šeit nav runa par pārtējisku atbildību. Šeit ir jāsaprot, ka ja cilvēkam nav tiesību uz ierocis, par to ir atbildība. Ja cilvēks lieto nepareizi ierocis, arī par to ir atbildība. Teiksim, tad šeit es nesaskatu problēmu. Bet citi vienotības biedri taču līdz šim nav tā rīkojušies. Nu, protams, ka nē. Bet jautājums, ko jūs gribat tieši tad saprast? Kas ir jautājums? Jautājums ir par ētiku. Vai vienotības rindās, kā valdošajai partijai, vai jūsuprāt tāds cilvēks ir tiesīgs atrasties? Ne, ja ir izdarīta pārkāpuma, protams, tad ir problēma. Un tad par to noteikti vienotība runās. Bet sākuma konstatē pārkāpumu, un tad var runāt. Viņš, paldies. Veiksmi.